Latvijā aktuāls jautājums ir pirmskolas izglītības sistēma. Bieži vien, lai atvases tiktu bērnu dārzā, vecākiem ir jāstāv rindās. Daudzām bērnu dārzu ēkām ir nepieciešams remonts. Bērnu dārzu aktivitātes atbalsts 24,7 miljonu latu apmērā paredzēt šo problēmu risināšanai. Nauda tiks piešķirta gan jaunu bērnu dārzu būvniecībai, gan esošo remontam un ēkas siltināšanai veco logu nomaiņai. Piedevām atbalsts paredzēts arī bērnu dārzu teritoriju labiekārtošanai un vides pieejamības nodrošināšanai personām ar funkcionāliem traucējumiem. Jārēķinās gan ar dažiem nosacījumiem, kas būs jāievēro līdzekļu apguvē. Piemēram, bērnu dārza rotaļu laukuma izveides izmaksas nedrīkstēs pārsniegt 10% no projekta izmaksām. Projekts šajā aktivitātē varēs iesniegt Nacionālas un reģionālas nozīmes attīstības centru Liepājas, Ventspils, Kuldīgas, Saldus, Talsu, Tukuma, Dobeles, Jūrmalas, Jelgavas, Rīgas, Bauskas, Ogres, Limbažu, Siguldas, Aizkrauklis, Cēsu, Valmieras, Valkas, Smiltenes, Jēkabpils, Madonas, Līvānu, Gulbenes, Alūksnes, Balvu, Preiļu, Daugavpils, Krāslavas, Rēzeknes un Ludzes, pašvaldības domes vai to izveidotas iestādes, kas ir reģistrētas nodokļu maksātāju reģistrā.